Vienā no populārākajām un arī zaļākajām Rīgas koncertvietām šodien atklāts 15. Pozitīvus festivāls. Šī ir jau otrā reize, kad tas norisinās Latvijas galvaspilsētā. Un Lucavas salā šobrīd atrodas mana kolēģe Zane Brikmane. Sveika, Zane! Kādi ir pirmie iespaidi un kas jau notiek festivāla teritorijā? Sveiks, Jāni, un esiet sveicināti skatītāji. Jā, Lucavas sala skan ik uz soļa. Un, saradušies, gan būs jāprasa festivāla organizatoriem, cik daudz cilvēku jau ir ieradušies. Pēc manajām aplaisēm tie varētu būt vairāki tūkstoši. Divas no trim festivāla skatuvēm jau ir atklātas. Burtiski pēc dažām minūtēm tiks atklāta arī pati galvenā festivāla skatuve ar viesiem no Los Angelesas, Emotional Orange, kuras sastāvā darbojas arī mūziķes Adeles vokālais pedagogs. Bet man tepat līdzās izķerts no darbiem ir festivālā galvenais rīkotājs jau 15. Gadu pēc kārtas Ģirts Majors. Sveiki, sveiki! Pagājušajā gadā Rīga bija tāds zināms eksperiments šeit kā tāda norises, jauna norises vieta pēc būšanas Salacgrīvā un arī pēc Covid laika. Vai tagad tas ir tā uz palikšanu un pozitīvus ir iejuties jau Rīgā? Mēs noteikti esam daudz izteiktāk vai labāk iejutušies, jo tas, kā veidojās un likās kopā šogad festivāla teritorija tieši, nu, mēs ļoti labi jūtām, ka šis nav pirmais gads, ir otrais, un mums izdevās daudz vieglāk gan to visu uzbūvēt, gan arī daudz jaunas lietas saorganizēt. Un kā laika gaitā ir mainījies festivāla apmeklētājs? Zināms, ka šogad nav telšu pilsētā. Ir mainījies ļoti, un tas jau ir viens no apliecinājumiem, cik ļoti mainās paudzes, cik ļoti mainās cilvēku prasības un intereses un vēlmes. Un, pirmkārt, šis ir pilsētas festivāls atšķirībā no Salacgrīvas, un tas nav tik būtiski, bet tiešām jaunai paudzei tas nav tik būtiski. Viņam tas prasības pēc komforta ir daudz lielākas, un tāpēc tā nakšņošana ir kaut kur komfortablākos apstākļos. Savukārt mēs vairāk līdzekļus varam veltīt saturam un citām lietām. Tāpēc, jā, pilsētā mēs vairs telšu pilsētī nav. Paldies! Un mums tepat arī līdzās ir mūziķis Gustavo, kas uz skatuves kāps tiesa tikai rītvakar. Bet kas ir tas no programmas, ko tu šovakar gribētu apskatīt? Tā, ko tad es no šovakar gribētu apskatīt? Visticamāk, es gribētu apskatīt to metro bumini, kā tas izskatās dzīvajā. Bet diez vai man tas sanāks, tāpēc, ka man būs jāiet visu šīt atpūtā, gatavojoties savu rītdienas uzstāšanai. Jo no rīta jau agri šeit ir mēģinājums. Tie tādi arī īstenī hip-hop mūzikas baudītājiem svēt? Es domāju, ka jā. Pozitīvs šobrīd ir tā kā uzņēmis to kursu jau pēdējos pāris gadus šo ieskaitot. Kur ir ļoti, ļoti daudz hip-hop. Pagājušajā gadā, man liekas, es pieļauju, ka varētu būt sasniegts rekords. Šogad tas ir izbalansēts jau. Nu, paldies! Hip-hop mūzika un dažādi citi žanru mūzika šeit skan. Karuseļa griežas un tad atpakaļ no Lucavas salas pie jums, Zaķu salā, kolēģi. Jā, liels paldies, Zane, un patiešām īstie mūzikas svētki tepat blakus ir sākušies.